Sveicinu Latvijas futbola draugus, Edmunds Nevickis kopā ar jums. Gaidu, kad atskries arī ārkārtīs. Pēc apmēram 9 minūtēm sāksies šī lielā spēle starp Latvijas un Kipras čempionu vienībām. Un tāds ir kopskats šeit LNK sporta parkā. Visas biļetes jau labu laiku iepriekš tika izpārdotas. Kurš futbolu mīlošs cilvēks izmanto iespēju šāda līmeņa futbolu aplūkot klātienē, varbūt arī kaut ko priekš sevis paņem. Bet tagad redzat, jau spēlētājs dodamies laukumā. Žiga Lipušķeks un vārtsargs Vits Belets. Jā, Vits Belets, kuram karjerā savā ziņā nav paveicies ar to, ka viņa valsts ir pārstāvējuši fantastiski divi vārtu vīri, iepriekšējās tieši 10 gadēs, Handanovičs un, protams, Jans Obleks. Balodis pa vidu, bet ja jau tu ierunājies par tituliem un trofejām, tad Vidam Belecam daži interneta portāli pieraksta arī Čempionu līgas uzvarēšanu ar Žuzē Mauriņu. Atradās viņš tajos laikos Milānas Inter, bet patiesības labāk jāsaka, ka nespēlē viņš un vienkārši atradās klubā, kā tādā spēle ir sākusies. Skundo stadionē, kur RFS atspēlējas no 0-2. Tagad piespēlējas mugurām aizsargiem bīstami. Sitiens, ne tagad ir Sitiens tukšos, varētu būt, bet blokies tagad Sitiens un blokies no Sitienu Prengā. Herdi Prengā vārtsarga lomā. Ļoti bīstama situācija, kur varēs sist Marquinhos, varēs sist ne tikai viņš. Un tagad Marquinhos bumbu izlaiž, bet Herdi Prengā. Mums trīs latvieši savaļnieks. Balodis un Ikaunieks, bet šobrīd Čeks Petrs Mārš, viņa centrējums, beidzot Bubas Odlakova Ikaunieks, pirmais sitiens vārtu mērķi, 18. Minūtes galotnē. Spēlē bumbu pretieku aizsargs, vēlreiz Marquinhos, savaļniekam starp līnijām, ļoti labam piespēle, un sitiens! Tuvākā iespēja RFS gūt vārtus, ko divvārieši kaut kur brīžam pieviļ. Jā, viņi ir aktīvi, viņi ir redzami, viņi ļoti labi sevi piedāvā. Toties Jānis Ikaunieks apzog pretiniekus. Nu tagad jāmeklē šie kaut divvārieši Jānim Ikauniekam. Ikaunieks piespēlē Kuadio! Sitiet! Bumba vārtus! Kuadio, bet visu izdara, gandrīz visu izdara Jānis Ikaunieks. Turpina viņš krāt rezultativitātes punktus. Apuēl iedzinēja lomā. Sedriks Kuadios, cik svarīgi vārti viņam visu laiku pie Viktora Morusa Latvijā. Viņš ir spēlējis un tagad iepriecina savu treneri Sedriks Kuadios. Jānis Ikaunieks, jā, viss sākās ar to, kā viņš devās līdz galam. Vislabāk spēlēt pret šādu vienību, kur ir vairāki jaunpienācēji nākuši klāt. Labajā flangā bumba, jāstrādā Marešam, centrējums tomēr seko pagarina. Nevisai veikli, bet tomēr bloķē šo sitienu Prengā. Savaļnieks tomēr izspēle. Ar Kuadio, saržģīts mājas darbs, bet iziet saurī, pa vārdu priekšu! Cik bīstami! Nedroši spēlē pretinieki, izieties Rikošets, kā norēģē vārtsaks, vēl vienu epizodē! Kādā veidā apvelta izlien no 2 metriem, Diomandē bumbu nenogādā vārtos, un kas tur? Šeit sprākst vārtsargs Vits Belets daudz Rikošetu, un spēlē roku. Roka nebija. 11 metrus odas sitiens. Te arī pārkāpuma nav, šeit aizmugures nav, un lūk šeit arī nav aizmugures, manuprāt. Ja spēlē roku, tad iepriekš nekādu citu pārkāpumu nebija, bloķē Laša Dvali. Jānis Ikaunieks pret Belecu. Belecs rāda, kurās tur jāsit Jānis Ikaunieks. Viegli pārspēj Jānis Ikaunieks. Cilvēki lēkā, cilvēki svin 2-0. Negaidīts rezultāts. Kādas pirmās 10 minūtes apvēl parādīja, ka viņi šeit ir bossi, bet šie bossi, šie šefi dosies ģērbtuvēs ar 0-2. Nav jāstu speker, jāstu precizitāti uz augstasinību. Un Jānis Ikaunieks kārtējie vārti Eiropas līga. Eiropas līgas rezultīvākais spēlētājs apliecina savu statusu. Marquinhos pret Prengu vēlreiz šāds duelis. Pirmajā puslaika otrajā daļā bieži vien savaļnieks nāca palīgā Prengam un tieši savaļnieks noslāpēja. Tur aktīvo Marquinhos, te neveiksmīgs Rikošets un diemžēl ir viegla veidā vienus vārtus atspēlē APL komanda, tur cīņa arī par bombu. Šķiet, ka neveiksmīgs Rikošets vai atspēlē no Žigas Lipušķeka, mēģināsim saprast, vai tā bija apzināta piespēle atpakaļ, vai vienkārši viņš skāra garām lidojošu bombu, jebkurā gadījumā atsipratācija ar Ondoa nokļuva LRB un LRB šis golu autors, golu mašīna Spānijas augstākajā līgā savulaik. Viens vārds atspēlē un pavisam cits rezultāts uz tablo. Ne katru nedēļu RFS tik augsta tempa un līmeņa spēles spēlē virslīgā, un tāpēc pie šīm spēlēm ir jāpierod, katra spēle ir pieredze. Pret Izmēlu pārkāpuma nav, lai gan šeit izskatījās šis Azerbaidžāna tiesnesis diezgan daudz ir tiesājis labu līmeņu mačus Eiropā. Šeit atkal bez pārkāpuma. Atkal Donis! Un kas šeit gaļi jau notiek, Ikaunieks pretējā pusē arī lido mēģina atbildēt.
pilnīgs haus un arī emocijas šeit paceļās uz abiem rezervistu soļiem arī tribīnēs, kamēr Apoel var rasties moments piespēl gar vārtiem, īstami tuvajā stūri, tas bija pats sitiens. Marquinhos likās, ka un domā līdz galam kontrolē to tuvo stūri, Donis divas reizes. Spēlē diezgan rupi, bet tiesas es ļauj spēlēt. Donis uzstājas šeit kā sporta parkā un uzstājas netik labi kā viņa vārda brālis Daugavas stadionā nedēļas nogalē. Visu noskanēja, pacēla galvu, ieraudzīja, diemžēl uzbrucēji nāca palīgā saspēlē, līdz ar ko nebija tieši vārdu priekšā neviena. Mareš tagad gan ir vairāk cilvēku. Bumbu piesāku! Sitiens! Ai, Viktor! Sit bumbu tīklā! Viktors Usuvago pārsat bumbu pāri vārtiem RFS. Pirmais labais moments otrajā pustaikā. Atceramies arī pirmajā pustaikā. Ne pirmais, ne otrais, trešais. Tiešām labais moments ielidoja. Bo flangu Pedris Mareš plaši pa kreiso un arī Mārtiņš Čigurs tagad piedalās uzbrukuma veidošanā. Mareš piespēlē, bumba kurlīdo. Oh. Sudlokvā, bīstami, sitiens Sudlokvā ar vārtiņš. Vēl viens sitiens Viktoram Usuvago, bet netrāpīš pa bumbu. Ja par nogurumu un atēšanos tā parogams, lūk, tur Jānis Ikaunieks, vai ne? Jop. Oi, man šķiet, ka varēja mēģināt tomēr Ikauniekam, tad būtu XG 0,90. Bet sāksim translāciju krietni laicīgāk ar pirmspēles studiju. Jā, būs arī kāds no bijušajiem Latvijas izlases treneriem studijā. Balotim uzmanīgi jāspēlē bez pārkāpuma. Ondoa paņem šo bombu. Ondoa koncentrējās tieši uz sitienu. 4 minūtes kompensācijas laiks, 4 minūtes vēl otrajā puslaikā. Un Apoel mēģina veidot savu uzbrukumu šeit brīvu kreisā valde, bet iespēles seko sudokumā. Sitiets un go! Un go! Un go! Uz mani nākušais Korbu. Atsipratācija. Šis vienīgais jaunietis savas komandas rindās. 22 gadi. Viens pret vienu. Pret Fabrice Ondoa. Noguļam. Iziet cauri piespēlē. Vārtsargs izglābt. Nekas nav beidzies. Stūra sitiens un 3,5 minūtes vēl jāspēlē. Atkal Kintilja. Un to komandas biedrs savulai Barcelonas akadēmijā. Centrējums bīstami, bumbu vārdu priekšā. Kur ir? Nav! Nav vārtos krītiens un pārkaps uzbrukumā. Jācer, ka var akceptēs šādu tiesašu lēmumu. Vēl arī dzeltenā kartītē Šebakem par runāšanu acīm redzot. Grib šo pendelīti. O, ieslēdzās Kipras raksturs. Tagad ar atkārtojumu starpniecību mēģināsim to izdarīt. Šķērītē bīstama spēle šeit, kritiens seko. Paniči krītot, no roku nenospēlē, grūti pateikt. Izvēlas pieturēt to labajā flanga RFS futbolisti Mārtiņš Čigurs. Vēl dziļāk atpakaļ Danielam Balodim un ar to pirmā spēle ir nosteigusies ar RFS uzvaru 2-1. Apsveicamā Latvijas klubu futbolu ar kārtējo panākumu šajā vasarā. Ir bijušas rūktas sāpīgas neveiksmes Rīga komandai Polijā, Audas vienībai Kosovā, bet šodien esam maču uzvarējuši. Atkal ar šo slideno plus viens, atkal tāda nemierīga sajūta iekšēnē, bet uzvara atsevišķā mačā ir godam nopelnīta.